Bet Latvijas basketbola izlase ar pārliecinošu uzvaru pār Libānu debitējusi pasaules kausa izcīņā. Liels prieks par to līdzjutējiem. Par sajūtām pēc šīs vēsturiskās uzvaras Džakartā ziņo Reinis Ošinieks. Redzam, Kanādas izlase ierodas un šeit pie Indonēzijas arēnas pulcējas tūkstošiem cilvēku, lai apmeklētu oficiālo šī čempionāta Indonēzijas grupu turnīra atklāšanas spēli. Jā, tā ir pēc Latvijas vēsturiskās uzvaras pret Libānu un šeit mēs redzam vairāk nekā 16,5 tūkstoši skatītāji būs šovakar uz atklāšanas spēli, bet mūsu lielais fokus, protams, ir šeit. Visi Latvijas līdzjutēji gaida Latvijas izlasi pēc vēsturiskā panākuma. Uz klubu pamanījāt sevi? Operātori atradi jūs, ne? Ja godīgi žēl neatradi. Mūs atradi rekur Latvijas televīzija, tas daudz labāk ir. Kā spēle vispār? Bija atgaidījuši, ka būs tik viegli pastaigt? Tieši tā mēs arī sagaidījām, kad plus 50, tāpēc žēl bišķi neaizvilkām, bet simtu sagaidījām. Tā kā, nē, bija tiešām baudām. Lielākais prieks par Žagaru, tad ir ļoti liels prieks. Mājas, ka būs pagrieziena punkts viņam karjerā. Trīs vīri, kas piedalījās tajā, lai šodien būtu pārliecinošs uzvaru. Kā jums tas izdevās? Protams, mēs lidmašīnā izpirkām visu tās sēdvietas, kur ir garās kāju vietas. Un līdz ar to Libānas izlasē bija ierobežots iespējas izstiept lidojumu laikā kājas, jo mēs visi kopā lidojam ekonomiskā klasē, un viņiem nācās sarauties. Viņi sēdē nākamajā rindā. Viņi pat neko neēdu tur. Es jau būtu labi, ka mums bija viena starpā vieta. Es biju labprāt paņemtu mēs viņu vienu starpā, un tad jau zināt, kas būtu. Jā. Mērķis viņu tā kā uzcienāt ar atspirdzinošiem dzērieniem, bet neizdevās. Neizdevās, jā. Esam satikuši Andrew no Indonēzijas, un vismaz cik man zināms, viņš ir pirmais cilvēks pasaulē, ko es zinu, kurš būtu uztetuvējis Porziņa vārdu. Show me your tattoo. Parādi savu tetovējumu. Why Porziņas? Kāpēc Porziņas? Šis vienredzes arī par godu viņam? Esmu Porziņa fans kopš 2015. Gada, kopš brīža, kad viņu draftēja New York's Knicks. Vai zini arī kādu vārdu latviešu valodā? Neesmu īsti pārliecināts. Saglabā garu? Saglabā garu? Jā, like keep the spirit. Saglabā garu. And the thank you is Paldemis or what? Sorry. Paldies. Okay, super, great. Thank you. Paldies. Izbaudi laiku šeit un cerams tev izdosies satikt Porziņģi. Thank you.